Vakar te vajadzēja notikt ierastajam basketbola turnīram. Tā vietā tiesa atcēlusi Geto Games rīkotās jauniešu sacensības Grīziņkalnā. Un apkaimē dzirdamas vien jauniešu balsis un basketbola bumbu skaņas. Tā ir kā protesta akcija no aktīvo jauniešu un vecāku puses. Es atbalstu Geto Games. Bērni spēlē šeit un atbrauc viņus atbalstīt. Viņi atrod savus ienaudžus un jā, viņiem ir par ko parunāt un viņiem ir labi šeit. Mēs visi vecāki esam vienkārši šausmās pa tādu attieksmi no vietējiem. Atkal gribam atdot to, kas šeit bija pirms 15 gadiem. Es atceros, es pats piedalījos šajā talkā sakopšanā. Visu vācām ārā, lai bērniem būtu prieks. Un tiešām 16 gadi tas viss ir noturējies. Vai tiešām būs pārvilkta strīpa? Kā stāsta Grīziņkalna apkaimes biedrība, iedzīvotāju sūdzības par pārāk skaļu pasākumu rīkošanu ir bijušas jau vairākus gadus. Kad doma lēma dot Geto Games daļu parka bezatlīdzības lietošanā, biedrība tiesā to apstrīdēja. Mūsu kā iedzīvotu attiecības šajā gadījumā ir tieši ar pašvaldību, kas ir šīs teritorijas īpašniece un apsaimniekotājs. Līdz ar to pašvaldība atbild par to, ar kādiem nosacījumiem, pasākumiem šo teritoriju drīkst izmantot. Pašvaldībai ir visas iespējas krietni striktāk aicināt šīs teritorijas izmantotāju, tiešām respektēt blākus dzīvojošo iedzīvotāju vajadzības. Grīziņkalna apkaimes biedrības pārstāvis stāsta, ka viņi ir runājuši ar Geto Games, lai risinātu problēmu, bet kompromiss netika sasniegts. Savukārt Geto Games aizsācējs Raimonds Elbakjans uzsver, ka ir darīts viss, lai iedzīvotāju vēlmes pēc iespējas apmierinātu. Nezinu, troksni mēs nomērījām, tāpēc mēs nebaidamies no šīta tiesas lēmuma, ņemot vērā, kad ja būs nepieciešams uzstādīt skaņas mērīšanas, vienkārši šobrīd jāsaprot, kā tās visas kalibrēšanas lietas un tā tālāk. Es domāju, mēs pietiekam īsā laikā to novērsīsim. Arī Rīgas domas vicemērs Edvards Ratnieks uzsvēra, ka pašvaldība tagad meklē risinājumus konfliktam starp biedrībām. Šis ir tiesas nolēmums par pagaidu noregulējumu. Šis nav galīgais ne tiesas spriedums. Līdz tam vēl tālu tiesa turpinās, viss tiesāšanās turpinās un tie jautājumi tiek risināti. Taču jaunieši savu viedokli ir izteikuši. Rīga! Aleksandrs Traumovs Peršovics, Latvijas televīzija.